Sarkandaugavā radošajā kvartālā Provodņikas kopš aizvadītā gada rudens ielu māksliniekiem ir iespēja izpausties uz vienīgās legālās ielu mākslē paredzētās sienas Rīgā. Nedēļas nogalē tur notika pirmie ielu mākslas svētki un grafiti zīmējuma konkurss ar nosaukumu Brīvs. Kādam tās ir izlaušanās, kādam tās ir ķēdes, kādam tas ir grafitī, ko viņš zīmē arī, es nezinu, ikdienā vai kaut kur gada sliedēm, jo tas ir ļoti, ļoti plašs un ļoti individuāls temats, kā nu kurš to subjektīvi redz un jūt. Zīmēšanas konkurss aicinām māksliniekus, gan jaunos, gan pieredzējušos, lai sanāk kopā viens otru iedvesmo un arī zina, ka šeit ir atvērtā siena, jebkurā laikā, jebkurā brīdī atnākt un zīmēt, attīstīt prasmes. Konkursa dalībniekiem skicē bija jāattēlo asociatīva interpretācija par to, ko šodien cilvēkam nozīmē būt brīvam un kas sniedz brīvības sajūtu. Atklāsities! Jā, jā, var atklāties. Sveiki, kas top? Top cilvēks, kas iegūlies ūdenī, skatās debesīs, izbauda savu veidu brīvību, protams, viss apspēlēts kaut kādās košās krāsās un skica diezgan tāls no tā, kāds viņš beigās sanāk. Tas ir tāds vienkārši aptonais uzmetums. Darbs ir diezgan tiešs, bet tāpat laikā brīvi interpretējums, viņam parasts nosaukums 1, 2, 3 un tu esi brīvs. Legālā siena, šī ir pirmā Rīgā, tāda, kur var braukt jebkurā brīdī, zīmēt viens otram pāri, bez apvainošanās. Un reiķinies jau ar to, ka gan tu zīmē kādu pāri, gan arī tev kāds zīmēs pāri. Galvenais paspēja nofotografēt. Jaunākais konkursa dalībnieks vēl vēlas slēpt savu identitāti un seju. Es aizraujos jau kādus, nu, uz ielām kādus divus gadus un, nu, pirms tam jau uz papīra kaut kādus vairākus gadus trenējos. Kas tev piesaista pie grafitī? Ka var būt brīvs un, piemēram, nu, ar aerosola rokās tu vari, nu, taisīt savajos zīmēm, jebkādā izmērā, jebkādā lielumā un tu vari, nu, izpausties. Ielu mākslas pasākuma iekšējā balsojumā par labākajiem zīmējumiem ir atzīti trešā vieta kivī, otrā vieta tobek, bet pirmajā vietā tron kartona. Šeit uz vietas zīmējot ir vairāk es arī centos to veidot kā demokrātisku pasākumu, kur laureātus nosaka paši dalībnieki. Kas ir tas vērtīgākais, kas te ir izdarīts? Tās draudzības un kontakti, kas šeit ir dzimuši. Tas man šeit ir tas svarīgākais, tas fundaments uz priekšu, lai būtu arvien labāks un labāks tas rezultāts. Skatās, jūs izvēlējāties noteikti krāsu paleti. Kāpēc? Lai sienas kopskats būtu pēc iespējas, nu, ka tas ir kā viens liels kopdarbs. 3. septembrī notiks radošās darbnīcas un būs iespēja grafitī tehnikas apgūt tik vienam. Aneta Lesīte, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.